Re, viss ēters ir te! Tik krāsains, pozitīvs un aizraujošs lasīšanas projekts mums sen nav bijis. Īsgrāmateņas ir stāsti, kas ietilpst vienā A4 formāta lapā. Pat bērnam vienkārši izprintējumas, salokams un lasāms. Vienam pašam, kopā ar draugiem vai vecākiem. 36 Baltijas valstu rakstnieku mākslinieki satikušies stāstos par ļoti svarīgām tēmām. Vairāk stāsta Anda Boša. Atrast interneta adresi tinybooks.eu, sameklēt īsgrāmatiņas latviski, izpētīt un izprintēt. Viena grāmatiņa, viena lapa. Saloki un lasi. Ja jau tu vari to mūsu grāmatiņu izdrukāt uz A4 lapas un sagriezt tā kā vajag, un viņa ir īsta grāmatiņa, tad kāpēc gan tu nevarētu paņemt vienu tādu pašu lapu un uztaisīt pats savu stāstu? Laurs Gundars ir viens no 6 latviešu rakstniekiem, kas piedalās šajā projektā. Tāpat tajā ir arī 6 ilustratori. Un šādi 6 pāri – rakstnieks un mākslinieks – arī no Lietuvas un Igaunijas. Taču interesantākais, ka pāris, kas grāmatu veidos kopā, izlozēts. Forši, ka ir šī satikšanās, kad nu, teiksim, ilustrātors ar savu skatījumu un rakstnieks ar savu skatījumu. Un tas jau, nu, viņi, teiksim, viens otru papildi labākajā gadījumā. Nav tā, ka ir, teiksim, autoritārs grāmatas teksts un ilustrātors tā, tāds bailīgs zaķis, to visu noilustrē, visbiežāk ir tā arī nu, citos grāmatu projektos, kuris es arī ar citu valstu autoriem sadarbojusies, ir tas, ka ir kaut kāds tas šurpu turpu, un tad autors saka, kas viņam patīk, un tad viņam iedvesmo ilustrātora zīmējumu, varbūt pat uz nākamo grāmatu. Elīna Brasliņa strādāja kopā ar igauņu rakstnieci Rēlī Reinausu. Abām tuvā tēma par dzimumu lomām, ko it kā drīkst un nedrīkst darīt meitenes un zēni, izaugusi grāmatā Pūķis vai ķīmija. Savukārt Laurs Gundars saticies ar igauņu rakstnieci Linu Itagaki izgrāmatiņā par lielisko vecmāmiņu Stellu. Es neteikšu, ka tā ir grāmata tikai mazbērniem. Tā ir grāmata arī vecmāmām un vectēviem, lai viņi paši drusku paskatās apkārt, ja viņiem ir aizķēries tā doma, ka, oj, nē, nu es jau tad vec cilvēks, un man jau tur nekas tā nespīd dzīvē, un vispār man jātēlo tagad ir vecmāmiņu, man jātēlo vectētiņš, nu tad mēs gribējām teikt, nu, kāpēc ir jādzīvo vienkārši savu dzīvi, un tas noteikti patiks jūsu mazbērniem labāk. Tieši svarīgās tēmas, par kurām bieži grūti runāt ar bērniem, ir šī projekta lielais ieguvums. Te ir stāsti par līdztiesību, vārda brīvību, vecumu, bailēm tikt nesaprastam, nenovērtētam vai izsmietam. Īsgrāmatiņas uzdod jautājumus gan bērniem, gan pieaugušajiem. Kā mēs varam palīdzēt bērniem, kuru grūtības nav redzamas? Vai tam, kurš klusē, ir mazāka vērtīga doma? Un kas notiek tavā galvā, kamēr tu klusē? Meitenes tā nedara vai zēniem tas nedara? Kāpēc šādi izteikumi var apgrūtināt dzīvi? Un vai ir svarīgi iepazīties ar tiem, kas nav līdzīgi tev? Ļoti iedvesmojušas grāmatas ir. Mājaslapā tinybooks.eu īsgrāmatiņas atrodamas ne tikai baltiešu valodās, bet arī poliski, angliski, franciski, vāciski un vēl citās valodās. Izprintē un mācies lasīt svešvalodā. Turklāt bez krāsainā printera var arī iztikt. Īsgrāmatiņas ļoti labi izskatās arī melnbaltas. Anda Bošainis Kupčs, Latvijas televīzija.